nelabā radītie zvēri. Ir daži dzīvnieki, ko saka, esam nelabā radītas. Vilks, krupis un sikspārnis. Vilku viņš esot taisījis no māliem, bet nevarēja iepūst dzīvību. Tad Dievs teica, ej mājās un saki, māla lempi celies augšā un nokod nelabo. Nelabais aizgāja mājās, domādams, paga, es Dievam atdarīšu, teica, māla lempi celies augšā apēd Dievu. Bet vilks nepakustas. Šis iet pēc gudrāka padoma, nedabū nemieka. Nodomā, es uzkāpšu kokā. Uzrāpes alksnī un no turienes saka, māla lempi celies augšā, ēd velnu nost. Ak, tu laks, māla lempis bija no zemes augšā un grasījās kāpt taisni kokā, bet zara bija augstu, netika klāt. Vecais sēdēja koka zarā, pastiepdams te vienu kāju, te otru. Šes un šitā kāja, šes un otra kāja. Nedabū visu rokā nevienu, ne otru. Bats spieda vilku meklēt barību. Tā nelabais tika sveikā cauri. Bet tik līdz vilka kaut kur mana nelabos garus, tā viņa arī tūdaļ ir klāta. Citreiz vilks izskrien, tā ļaudis stāsta, ganām pulkam pa vidu cauri, žokļus atplētis un brīžiem palecis vien, bet nenokož nejēriņa. Tādā reizē viņš dzenoties pakaļ ļaunajam garam. Arī krupis ir nelabā radījums. Krupi viņš esot taisījis par cīruli, bet tas pārvērties par krupi un sācis rāpot pa zemi. Ar sikspārni viņš darbojies domādams, ka tur vajadzētu iznākt bezdelīgai. Taisījis to no veca zābakstūma, nesājis šo ādas skrandu sev svārku kabatā, tad izņēmis laukā, palaidis vaļā un teicis, vīģu, bezdelīgā. Bet radījums tikai iesvepstējies un iznācis par sikspārni.